Pirmkārt, man patīk tādas lietas, kas aptver nu, daudz visu kaut ko sevi iekšā. Viņas tā kā, ko mēdz salīdzināt ar simfonisko orķestri un to diriģentu un komponistu, jā, ka tev ir jātur viss kopā un tikai tu zini, kā tas būs beigās, vismaz tev tā šķiet. Bet tev jānotur un jādabūt tas rezultāts līdz galam. Nu, tu esi tas virzītājs tomēr kopumā. To sajūtu es kaut kā, nu, vienmēr sevi atceros, ka man patīk tā kā savienot dažādas lietas, ja. Un otra lieta man, nu, vienmēr patīk kaut kāds telpisks dizaina lietas risināt, un kaut kādā veidā es neaizgāju uz to dizainu. Man liekas, ka man tur tēvs kaut ko iečukstēja ausī par to arhitektūru, cik viņa ir plaša. Arhitektūra arī ir kolosāls ceļojums, jo tad, kad tu aizbrauc sev uzreiz, jau ir tēmas, ko tu iesi un skatīsi, piemēram, Cēsīs, ko tu gribi ieraudzīt vai vienalga, kur. Tu vari arī tos ceļojumus pakārtot kaut kādiem jauniem apskatāmiem mākslas pasākumiem vai kaut kam. Un tas visu laiku ir process vienkārši, viņš visu laiku ir process. Un otrs, kas man, nu, tas ir neizbēgami vienmēr atnāk tie fašie klienti. Un tas pats klients ir tā iedvesma, tās viņa problēmas, ko viņš cikkārt varbūt pat nemāk noformulēt. Viņš vienkārši, tu vienkārši viņam uzdod jautājumus. Uzdod jautājumus, viņš tev atbild. Un tad tu pamazām tā kā izmeklētājs atrod, kas ir tas, kas ir jārisina. Un tad, kad to izdodas atrisināt, tur ir tāda nu, riktīga forša sajūta un tev dzen tas uz priekšu. Vai kad tev izdodas to komandu virzīt, ja? Tu tā kā pasaki galveno, ko ir jāsasniedz un tā komanda. Tu redzi, kā viņi saslēdzās, jo tur ir ļoti daudz iesaistīto. Un saslēdzās visi kopā un vienā brīdī tur tā pilnīgi tā viss dūts un rūts un viss notiek. Un tā ir tāda, tiešām tā ir tāda nu, uz priekšu forša dzenoša sajūta.